Bet būs jauns konkurss un viņš ir tīzlens bišiņ. Man patīk Rašfords tajā brīdī, ka viņš ir viens pats pret ar tuneli, ka viņam iedot piespēli. Bet ja viņam, nu, malējiem uzbrucējiem jāmāk viens pret vienu apspēlēt, visvairāk dribli, kam Eiropā ir, zini? Vinicius. Vinicius un Junior. Viņam ir visvairāk, jā. Bet šobrīd es pastījos arī pret Atletico spēli. Es nezinu, vai Vinicius pret Atletico viņam bija, pret Atletico viņam bija ļoti, es vēl to izcēlu starp citu, viņam bija ļoti slikta spēle Vinicius. Jā. No, Kārli. A, jau aizgāja, ja? Aizgāja. Kārlis Krēgers. Šī podcasta sanākais cilvēks. Viņš nebija balītē. Jā, es ārstēju kuņģi joprojām mokos vakaros. Ja es pādu vēl, tad es nevaru aizbēgt, jā. Kārlis Melo, viņš vienkārši ir zem tupels. Zem tupels, jā. Viņa nelaiž. Visi džeki Latvijā zem tupels. No labi, varbūt tad uz 3 gadu jubilē. Vasariņā, es domāju. Vasariņā, uz 2 ar pusi, jā. 2 ar pusi varētu. Labi, mēs esam nosvinējuši, bet ir nosvināti arī dažādi lielās spēles. Ir bijuši tituli, tiešām. Nosvināti arī tituli, jā. Jā, un šodien mums būs starp citu konkursu paziņošana, jo daudzi uzminēja. Proti bija Atletico Madrid pret Real Madrid, bija Madrids derbijs, bet būs jauns konkurss. Un tagad visu iesim cauri, klausāties, palieciet kopā ar mums, jo būs tiešām interesanti uzzināt jaunos noteikumus. Bet, Kārli, ar kuru tēmu no top 3 mēs sāksim? Svaigāko, nesvaigāko? Es gribu sākt ar svaigāko tēmu. 6 gadi gandrīz līdz pēdējiem titulām United Manchesterē. Beidzot izcīnīts varenais līgas kausa. Un, zikā, ja tagad paklusē, es paklusē, mēs klusumā var dzirdēt, kā no alām liem laukā United fani. Un saka, es 99. Gadā sāku fanot šo komandu. Viss atkal esam atpakaļ. Atgriežu. Ja 99. Gadā, tad vēl ir īstenībā labi, nu. Tad vēl ir labi. Tad 24 gadus. Tad vēl ir labi, bet... Labi, ka nav 2 gadus. Brīspā tagad varenais līgas kausas ir izcīnīts un izskatās, ka United var akals... Atkal ir zirgā. Atkal ir zirgā, jā. Jā, skaties finālu. Es paskatījos pirmā puslaika beigas, man arī paralēli bija komentēšana. Man šajā sakarā vissmieklīgākais liekas tas, es par spēli pēc tam varbūt, man vissmieklīgākais liekas, kā United fani mēģina ar dažādām bildēm pateikt, ka Casemiro redziet izcīnot Real Madrid tituls, nesot bijis priecīgs, un tagad viņš ir baigi priecīgais. Viņi vienkārši paņem kaut kādus screenshots, kur Casemiro ir Real Madrid, izcīnīs Champions League. Savreiz uzsvēršu, izcīnīs Champions League. Vairāk 4 reizes. Piecas Champions League viņš izcīnīja. Viņš izcīnīja 2 vai 3 līgas tituls. Un pat pārējos es pat neuzskaidīšu tos FIFA kluba pasaules kausus un tā super tālāk. Superkausus, jā. Kas viens Carabao kausus noteikti ir zemāks, kā piemēram, manuprāt, UEFA superkausus. Lai gan viņš ir sarežģītāks, bet nu, prestižāks, manuprāt, ir UEFA superkausus. Bet jebkurā, labi, sūds ar to visu. Un tagad United fani mēģina stāstīt to, ka Casemiro, redziet, nav priecīgs. Casemiro vēl ar vienu uzskatu. Labākais balsts pussargs, tāds apornieks, krievi saka, tātad CDMs, jeb defensive midfielders pasaulē, absolūti priekš manis, bet United fanu bāze ir vienkārši ļoti, ļoti tālu no realitātes dzīvo. Ļoti tālu no realitātes. Ļoti tālu, jā. Ļoti. Starp citu, viņš labākais balsts pussargs, jo Kantē joprojām ir traumāts. Es nezinu, kur ir šis spēlētājs, viņš atgriezīsies kādreiz. Un... Ar Kantē arī ir smieklīga bilde. Kantē skatās uz roku, bija noskrīnots, kur viņš skatās roku, viņš saka, jau kas te notiek, Tuhela vairs nav, Tuhels kur pārējie čeļi. Kur ir visi palikuši. Viņš arī tā kā United fanu no alas izlīda un tagad skatās, kas noticis. Bet, Jau bija aizmirst, ka Kantē tāds vispār eksistē. Nu nē, viņš bija vairāk sezonas top. Spēle līdzvērtīgi, jāsaka, kopumā Newcastle United. Es, protams, cerēju uz underdogiem, man jau patīk, ka tie mazie izcīņa trofejas, nevis lielās komandas, bet Rešfordam kārtējie vārti. Sākumā ieskaitīja ongolu Botmanam, beigās izlūdzās, lai ieskaita Rešfordam. Karjus nevarēja vainot pie abiem diviem ielaistiem vārtiem, arī nesvārīja sūdus, tā kā Karjus kārtējo reizi finālā zaudē. Tas Rešforda gols tāds jocīgs tur tāds kaut kā. Tur bija rikušēt no Botmanu. Karjus tur bišķiņ kaut ko pazaudējās. Nu jā. Bet nu, tu redzēji viņa iesildīšanos? Jā, tur, ka viņš ielēd vārds presčē. Divas reizes pēc kārts, what the fuck? Viņš bija tik nervos pirmajās minūtēs, viņš tā stresoja, viņam pat nedeva. Ir tā situācija, ka aizsargs drošāk redot atpakaļ vārdsargam. Jo, ja kaut kāds presings vai tā,
un Ņūkāsls aizsarg nedeva. Viņi vienkārši pisa prom bumbu. Jopred viņi saprata, ka būs sūdi. Apsveicam United, bet jāsaka, ņem arī ceļš bija viegls. Man liekas, viņam tur pretī bija tikai... Nottingham Forest. Middlesbrough nebija. Tur bija nu, kaut kas... Bomzīšu. Ļoti veiksmīgi salēc izlozi. Bet, beidzot, viņi bet ir cīnījuši aizcīni, protams, jā. Un, to, ko viņi ar Eiropas līgā nevarēja izdarīt, to, kā tur jau gadiem Carabao Anglijas kalus viņi līdz pusfinālēm, cik reiz pret City spēlē. Jā, un arī Premier līgā otrā vieta bija. Tā kā, nu, redzēsim, labi ir ieskrēsies komanda. Kazimīru spēles labākais futbols varētu būt Vehorstam, netipiski laba spēle. Es paskriešu uz priekšu nedaudz, man jautājums tev. Vai? Ten Hags? Nē, Ten Hagam viss ir kārtībā. Vai Rashfords šobrīd ir labākais spēlētājs pasaulē? Pasaulē, diez vai? Savā pozīcijā noteikti. Kāda ir viņa pozīcija? Kreisās malas uzrūkošais pusvirks. Vinicius Juniors ir labāks par viņu. Rashfords. Bet es pateikšu tā, Rashfords nav ne kreisās malas uzbrucējs, ne uzbrucējs. Viņam nav pozīcija. Viņam... Viņš nav kreisās malas uzbrucējs. Bet tā ir viņa labākā pozīcija. Tā ir viņa labākā, bet jā, tā viņš nav. Jo labajā viņš ir vissliktākais, centrā viņš vēl ir ok, bet kreisajā malā viņš ir vislabākais. Šobrīd viņš ir labs, bet viņš atgriezīsies savā problemātiskajā gaisotnē, proti, ka viņš skries virsū spēlētājiem virsū. Nu galvenais, nē, Rashfordam problēma viņam vai koncentrēties futbolam, līdz ko viņš mēģinās pabarot visu Angliju, visu Anglijas bērnus. Tā viņam kritizēs. Cerams, ka Anglija nespēlēs pret Ungāriju, jo tur hungry bērni. Viņi spēlē pavisam nesen. Nē, bet nopiet, es vēl ar vienu, un es nepiekrītu, ka viņš labākais. Okay, viņš savus gols sasīts, 25 vārti, karjeras labākais kopš pasaules kausa 17 vārti. Tā ir absolūti labākā sastika top 5 līgās. Tā ir labākā. Viņš bija iemesls, kāpēc United izsita Barcelona. Nu, labākos Spānijas komandas. Viņš ir iesitis lielās spēlēs, divās, trijās, varbūt tagad ar finālu skaitot četrās lielās spēlēs. Lielās spēlēs gan viņš nesit vārds, jā, tā viņam ir problēma. Bet citādi bez viņa United būtu konferences līgā. Nu, Vinicius ir labāks kreisās malas uzbrucējs. Ja tu noliec, nu tad labi, Kārli, jautājums. Tu noliec Vinicius Junior viens pret viens pret Ronaldo Araujo, kurš tie galā labi ar abiem spēlētājiem. Kurš tiks galā labāk? Kurš atspēlis viens pret vienu? Araujo bija labāks pret Rashfordu. Pret Rashfordu, bet... jo Rashfords neprot apspēlēt īstenībā. Viņš ir tāds, viņš tā interesants, tāds ir viņam interesants sanāk, bet viņš tāds, viņš ir tizlens bišiņ. Man patīk Rashfords tajā brīdī, ka viņš ir viens pats pret... Ar tuneli, ka viņam iedot piespēli, bet ja viņam, nu, malajiem uzbrucējiem ir jāmāk viens pret vienu apspēlēt, visvairāk dribli, kam Eiropā ir, zini? Vinicius. Viniciusam junior. Viņam ir visvairāk, jā, bet šobrīd es pastījos arī pret Atletico spēli, es nezinu, vai Vinicius pret Atletico viņam bija ļoti, es vēl to izcēlu starp citu, viņam bija ļoti slikta spēle Viniciusam. Kādam spēlētājam, es teicu, ka Viniciusam teikt nav labākā forma, kāda viņam ir bijusi, bet ja mēs skatāmies tur uz pēdējo divu gadu laikā, nu absolūti kreisās malas uzbrucējs labākais ir Vinicius. Ja mēs ņemam vai Kylians gadu... Mbappé. Ā, nu pēdējo divu gadu laikā, jā, šobrīd es teiktu, ka nē. Es ņemtu Mbappé, šobrīd jā, šobrīd neņem, bet nu arī tas pats, ja mēs nolikam blakām Rashfordam. Es neaģitēju, lai gan saģitēju Vinicius, bet es nolikšu blakām, nu Mbappé šobrīd tagad tev jāveido komentu, ņem Rashfordu vai Mbappé? Mbappé, jā. Nu, protams, tu neviens neņems Rashfordu. Tajā pozīcijā Mbappé, jā. Un ja te būs centra uzbrucējs, tu arī neņems Rashfordu. Mēs ņemsim Holland vai arī, jā, nu, visicamā Holland. Nu, viņš ir labs spēlētājs, un ja tev nav iespējas uz labākajiem futbolistiem, viņš ir pasaules klases šobrīd līmenī. Bet ja tev ir iespēja izvēlēties starp tikai vienu, tu viņu neņems. Neviens neņems. Viņš nevienā pozīcijā. Izņemot United fani, bet neviens neņems. Jā, izņemot Marts Pūts. Marts Pūts, Šotauts, Rashfords labākais. Jā, tāpēc, ne, nu, jebkurā gadījumā United ir atgriezies ar vismaz ar trofeju, vismaz ar kādu trofeju. Par Lee, es gribētu teikt, ka viņi par Premier League vēl bišķiņ cīnās. Viņi cīnās 5 punktu, vai vairāk bišķi tagad pret Arsenalu. Viņiem tur spēle rezervē. Spēle rezervē Arsenalam, jā. Tā kā viņi reāli cīnās par titulu. Un, es nezinu, kas viņus apstādinās. Jā, Arsenalam 24 spēles, Manchesterē 24 spēles, atšķirība ir 8 punkti. Punkti, nu, Arsenals šobrīd spēlē tā izlienot, visu laiku izlienot. Un 2 punktu atšķirības ar City un Arsenal, bet Arsenalam tātad spēle rezervē un tad varbūt 5 punkti. Jā, bet pasies, nosēdina McTominay, kuram bija trauma, nosēdina Maguire'u. Kaut kādā brīdī nosēdināja Van Bissaku, kurš īsumā diezgan labs tagad arī ir. Un viss sakārtojas. Tu, ko viss teica Sušeram, vienkārši nosēdina tos spēlētājs. Arī Freda kaut kādā brīdī, bet Freds tagad ir viens no labākajiem United vidējā līnijā. Kā tev patīk tas, ka Freds ir viens no labākajiem vidējā līnijā visā Premier League?
Es neteiktu varbūt Premjerlīgā, bet nu, Uniteds ir top komanda, līdz ar to viņš ir arī visā no, Premjerlīgā viens labākajā. Viņš spēlē vienkārši labi. Nav tā, ka viņš izceļās kā super pusargs. Kā jau centu pusargam vai konstant spēlēt? Viņš spēlē konstant un nav tā, ka ir baigais pienesums, bet ja vajag, viņš izceļās. Nē, var spēlēt arī konstant sūdīgi. Nu, to, ka viņš darīja parasti. Tā kā, nu, centu pusargiem jāspēlē ir tā kā, manuprāt, perfekts piemērs ir Toni Kross. Viņam vienmēr būs piespēja precizitāte virs 95%, garās, īsās, tālās. Viņš plus mīnus vienādi vienmēr būs divcīņās, gaida divcīņās. Viņš nebūs tā, ka viena spēle kā Freds. Uju, atvad vārds, oj, sorry. Nu man šobrīd, skatoties uz šo Manchester United komandu, šķiet, ka jā, viņi ir bišiņi atdzīvināta, bet tāpatām klubā ir tik daudz problēmas. Nu, viņi ir paņēmuši Weghorst. Okay, labi. Cicmāk, viņš nepaliks komandā. Nu, aizmirstam par to Cristiano Ronaldo sāks, starp citu. Viņš dabūs medaļu? Nē. Domā. Viņam pienāktos laikam. Bet Dubrovkam arī pienāktos. Jā. Zaudē finālā. Es domāju, viņam pienāktos, bet viņš neņemt. Viņš, es domāju, nu, visi, viņš ir aizslēdz pilnībā to. Es vispār nezinu, vai kāds ņem šādas trofejas medaļas. Gan jau, ka kāds ir, kas paņem. Kreisie. Kāds ir, kas paņem. Kas krāja, kā sāk, zinu, uz rezervis soliņu. Bet man šobrīd tas lielais jautājums tāpatām ir transfer politika, klubu iekšiena, Ronaldo, tas pats Jesse Lingards atvēra tik daudz problēmas iekšā Manchester United, ka forma var būt laba, bet agrāk vēlāk tās problēmas atpakaļ spiedīs to klubu. Proti, piemēram, mūsdienu tehnoloģijas, tur, kas klubā nav ielikts. Un ja šobrīd to United tiešām nopirks kāds un sāks atjaunot, Tad mēs varbūt redzēsim United tādās pozmē, ka mēs par viņiem visu laiku runāsim. Bet šobrīd, ja tu pasties, Minhens Bayern pirms pāris gadiem tur rādīja, kā Goretzka, kā Lewandowskis, kā visi viņi tur sakačājušies. Jo viņi ir ieguldījuši milzīgi, es tur lasīju par, viņiem ir fizioterapeiti, bet vēl zinātniski kaut kādi tur tie ārsti sporta, kas nenormāli koncentrējās uz to fizisko sagatavotību. Tas pats, ko tur stāstīja par Real Madrid, Ronaldo, kur viņiem ir dažāda veida, tur es arī esmu bijis, dažāda veida tur rehabilitācijas un tā tālāk. Tikmēr iekāpa augstajā basēnā United Carringtonā. Nesalīdzināt vispār, kas ir ar jaunajiem City, jaunais treniņu kompleks, tur es domāju ar Paris Saint-Germain un tā tālāk. Nu nevar salīdzināt, Jā. Tas ir 20. Gadsimts. Tomēr tev ir futbolisti, viņi šobrīd Jā. Ir jau tā kā roboti, un tev tie roboti ir jāapkopi. Un vienā brīdī tev tie roboti, arī tie lieliskie roboti sāks plīst. Ok, ne visi. Un ja traumas tur nepatraucēs, bet ja nebūs perfekti. Apstākļi nebūs, bet tā kā tu minēji drīz United tiks pie īpašniekiem. Jautājums, vai tas būs Anglijas bagātākais cilvēks vai arī šeiki. Un tad United fan vairāk nevarēs teikt City, kad jūs esat šeiki, jums ir varbūt Aldis Gobzems grib nopirkt United. Gobzems, jā. Jā, nu viņš tomēr Jaunlatvijas Ilse ir spēlējis, futbola pieredze viņam ir. Ļoti laba ideja, patiesībā, ja Gobzems varētu ieguldīt līdzīgs. Tā kā, bet zini, es vēl biju smieklīgi, kad Sky Sports pēc translācijas viņi parādīja, tā kā beidzās translācija no Līgas Kausa finālā. Kā viņš dejo? Nē, viņi parādīja rulīti, kur Sunderland svin uzvara Vemblijā pirmajā līgā. Nu, Sunderland un Newcastle tā kā lielāki ienaidnieki. Newcastle zaudē finālā un translācija noslēdzas ar to, kad parāda, kā Sunderland priecājas ar Kausa Vemblijas stadionā. Es domāju, jā, cik saltīt. Jā, tā bija. Tā bija, jā. Twitterīšas bija. Okay. Es redzēju, ka Harijs Maguairs pilnībā nogolstoja Glazers. Jā, un Glazeriem retā reize, ka viņi izpār parādījās. Es neatceros, kad viņi pēdējais bija United spēlē. Sen. Bet United fani turpina dziedāt par Glazeriem diemā, tagad, kad viss kārtībā vai? Es domāju, ka turpinās. Jā, es domāju, ka turpinās. Bet nu redzēs, varbūt pagriezīs kažokas otru pusi. Man tev vēl viens jautājums. Vai pret Real Madrid gudrāk ir ielaist vārds nekā iesist? Tagad pret Reāli vai gudrāk ir ielaist? Vai gudrāk ir ielaist pirmos vārds un tad mēģināt atpiņķerēties no tā Real Madrid kāzus vai tomēr jāiesit un tad jācer, ka šoreiz fortūna būs beigusies? Salāham, jā. Nu, gan jau, ka jāiesit. Man ir WhatsAppā rakstīts es pūcem vai nezinu, man šeit vardās offside čatā es to rakstīju, ka nu, laikam jau tā Real Madrid fortūna ir beigusies pagāja. Nu, es nezinu, cik pagāja. 10 minūtes un Vinicius iesit 2 gols. Jā, Champions League tātad Liverpool izvirzās vadībā ar 2-0 pēc 15 minūtēm. Un, zinu, man likās viss no šī visas spēles viss trakākais. Nu, viss, kas ir reāli? Madrid nezinu, šis DNS, vai viņi to nodos vai nenodos, bet pārējiem, jo nu, tiem spēlētēm tas ir. Bet, ka Tibo Courtois pirms Madrids derbī, par kur mēs runāsim jo konkursu sakarā, bet Courtois pirms derbī pateica,
Jā, es braucu autobusā, visi man piedūrās par atvestajiem vārtiem. Bet jau viņiem nav tāds, viņš nesēž tur kā karjus, tur negruzās, zinu, sā atvedu vārtus. Lai, protams, viņš arī vinnēja to spēli un 5-2 vinnēja, ja tie būtu zaudāti. Nu, tas... Ja būtu vēl finālā. Bet jebkurā gadījumā viņiem man šeit tas vieglums, kādu viņi pieeja tām spēlēm, ķipa, viņi 0-2, jā, viņš chill, mums vēl ir pietiekami daudz, un, protams, viņi sasīt vēl 5 vārts. Crazy. Likās, ka Liverpools diena būs, jo 2-0 un viss jau turpinājās. Liverpool turpināja diezgan labi izskatīties, ja ne tā kļūda, kas atveda 2-1. Un tad jau likās, ja ielaiž vienus, tad arī tas viss sabruks. Abi vārtsargi kļūdījās. Un, nu, pie 2-2 kļūdījās. Pie 2-2 kļūdījās, ja. 2-1 bija, kur Vinicius uztaisīja tavējs. Mīļākais Vinicius iesita tālajā pats. Viņš gatavojas Mercedes darbiem. Starp trījiem izsita cauri un ielidināja tālajā. Jā, izšoja visreiz. Ko es gribēju teikt? Ka Vinicius labākais spēlētājs pasaulē. Protams, Klops, atceries pēc fināla pateica, ka bukojiet hoteli Stambulā. Es domāju, viņš nobukojas viņu arī tagad. Tikai Stambulā varbūt tas hotels sabruk. Labi, Stambulā. Melnā joga. Vai... Nu, nē, Stambulā nebija. Varbūt, varbūt vēl būs. Salty. Bet, bet labi, melnos joks visu liekam malā. Es tāpat tu redzi izredzes Liverpoolē. Es neskrienu pa priekšu. Mēs esam piedzīvojušie Liverpools comebacks. Tomēr divas komandas, manuprāt, kas Champions League ir uztaisījušas vislabanākos comebacks, ir Liverpool, Real nu un vēl Barcelona pret Parīzi. Šīs trīs vienības. Slavenākie comebacks. Tāpēc vēl neskrienu. Vēl neskrienam, jā. Un nav izbraukuma vārti. Ja mēs būtu izbraukuma vārti, piecīs es izbraukumu. Jā, es Liverpoolē būtu tagad četri. Četri vārti. Nē, 4-0 būtu jau zari, ja? Nereāli. Okay, nu, Real gan jau tiek tālāk. Bet, nu, neskriesim laikam pa priekšu, bet, nu, visticamāk. Reāli tiek tālāk. Reāli šobrīd ir viena, likās, ka problēma, ka līga ir zaudēta, bet tād. Barcelona ieradās. Jā, Barcelona ieradās un zaudēja 0-1 pret Almeriju. Un šobrīd nespēlēs Dembelē un iztās, ka nespēlēs Lewandowskis arī El Clasico, bet šis El Clasico, kas tagad būs, tas būs karaļa kausa El Clasico. Viņiem ir divas spēles pusfinālā. Līdz ar to viņi sākumā tiksies karaļa kausā, pēc tam Spānijas čempionātā un vispār Real Madrid šīs nākamās 4-5 nedēļas noteiks, kāda viņiem būs sezona. Čempionu līgā pret Liverpoolu, karaļa kausa pusfināls pret Barcelonu un pēc tam vēl La Ligā. Šobrīd atšķirība ir 7 punkti, priekšā ir El Clasico, uzvarot El Clasico, viss ir iespējams. Viss ir iespējams uzvarot El Clasico. El Clasico tiek zaudēts, es domāju, līga tiek zaudēta. Beigās interesanti, es nezinu, skatieties Madrids derbī, mēs uzreiz varam paziņot konkursu un pēc tam arī mēs pieslēgsimies nākamajam konkursam, bet mums ir vairāk vīri, kur uzvarē pareizi. Skatieties El Clasico. Fuj, El Clasico. El derbī Madrileño. Es paskatījos beigas un es nezinu, tā sarkanā kartīte. Es zinu, ka Spānijā Barcelonā ir ietekme par tiesnešiem, noteikti arī Madridē ir ietekme. Man liekas, šīm divām komandām lielākā ietekme par tiesnešiem. Nu, kaut kādos lēmumos. Es domāju, ka gadu gaitā, jā, tas vienmēr bijis un tas vienmēr būs, manuprāt, arī, ka lielajiem palīdz vairāk. Vienalga. Nu, jā. Vai spēlē Real Madrid pret Barcelonu. Vai arī Manchester United pret Redding. Jā, kaut kā tiem tiesnešiem... Viņi kaut kā raustās, laikam. Viņi varbūt tie lielie māk gadu gaitā dažādos tehnikās, nevienmēr ar naudu mācējuši uzpirkt, jo Fergusonam bija dažādas tehnikas, kā viņš tos tiesnešus uzpirka. Ne uzpirka, bet, ietekmēja. Bet es skatījos, sākumā es neredzēju, bet tā sarkanā kartīte gan bija kaut kas. Sarkanā kartīte varēja būt tīra dzeltenā, bet es vēlreiz par šo epizodu saku, nu, Angels Correa principā, nu, pats kā saka, uzķērās Rīdiger provokācijai, un, manuprāt, Rīdigers ir čals, kur nu, visi zini, ka tu nedrīksti viņam tā, teiksim tā, viņš ir baigais iekrist aktieris. Viņa nagos. Baigais aktieris. Viņam patīk. Chelsea laikos tādus teātri spēlēja bieži. Mums citi ir Atletico Madrid oficiālais konts Twitterī ierakstīja nekā jauna Santiago Bernabeu. Tipa, kad sarkanā kartīta un tā tālāk. Bet, ar viņiem laikam derbijos diezgan bieži bijis tā, ka pret viņiem kaut kāds lēmums. Jā, es negribu tagad samalot. Es negribu samalot, bet šī bija, tu noskaidrosim. Jau kura sarkanā kartīte pēc kārtas Madrid derbijā, bet varēja iztikt ar dzeltano, bet arī tiesnešiem ir jāzina, ka viņš ir tāds pats kā tāds ir provocētājs, tas spēlētāja profils. Un, manuprāt, dzeltano, bet tu vai zini faktu, ka Spānijā La Ligā šo sezonu ir iedots 5 reizes vairāk sarkanās kartītes nekā Anglijas Premierlīgā? Nē. Uz vienu brīdi, es nezinu, cik tagad jāsaskaita, uz vienu brīdi es biju saskaitījis transfermarketā, vidēji viena sarkanā kartīte divās spēlēs. Bija 80 sarkanās kartītes
un bija aizvadīts kaut kādas 180 plus mīnus vidē viens sarkanā kartītes divām spēlēm. Tas ir crazy. Tas ir daudz, tas ļoti daudz. Viņiem bija 80, Premier Līgā bija kaut kas 5 reizes mazāk, es to saskatīju. 20 vai 15 vai kaut kas tāds. Nu, tas ir vispār, nu, tas ir ārpus saprašanas. Francijā vēl ir ļoti daudz, un tad Itālija Bundesliga daudz mazāk. Spānijā ir ļoti daudz, kuras es komentēju, iedot sarkanās kartītes vienkārši, nu, tādas, kur tik ļoti vienkārši var iztikt ar zelta no kartītes, ir tādas, ko vārs ir pārgriezis un parādījis. Un tā ir problēma, tā ir reāla problēma. Tendence, jā. Tas ļoti maina, teiksim, spēles potenciālo ritējumu, nu. Mm. Bet mums bija konkursa jautājums. Jā, jautājums es tikai Griezmanu, ja? Jā. Cik vārti vai rezultīvs piespēles tajā mačā būs? Tieši tā. Un Griezmans išāva rezultīvu piespēli. Jā, tiešais brīvstiens tajā brīdī jau, kad atradās mazākumā. Jā. Tiešais brīvstiens un laukumā uz maiņu bija nācis Alvaro Rodriguez, tāds čels, kurš savā debijā iepriekšējā mačā pret Osasunu iedeva rezultīvu piespēli pirmajā minūtē. Viņi neieskaitīja. Pēc divām minūtēm iedeva vēl vienu rezultīvu piespēli ieskaitīja. Tagad viņš nāca otrajā spēlē viņš laukumā. Viņš ir no akadēmijas, ja? Jā, viņš ir no akadēmijas un viņš nāca otrajā spēlē laukumā. Un viņš tagad šobrīd spēlē vēl pie Raula Gonzales, kurš ir Kastijas treneris, dublēra treneris. Viņš nāca laukumā. Pirmā epizode viņam jāiesaistās gaisa divcīņā ar Jimenezu. Zaudēja gaisa divcīņā un ielaiž vārds. Un es vēl teicu, es sveicināti lielajā futbolā. Galīgi zaudēja to tā kā dueli, to divcīņu zonā nenoturēja. Bet pēc tam viņš pats izlīdzināja rezultātu arī pēc stūras sitiena, tāpēc kaut kur kādā ziņā izlaboja savu kļūdu, labs debijs, divas spēles, 1-1 viņam, bet jā, par Griezmanu, Griezmans bija diezgan neredzams visu spēli, Griezmanam bija viens tāds interesants moments, kur manuprāt viņš varēja iesist, bet kopumā spēle bija diezgan neskatāma, spēle bija tāds, tā kā fināla derbijs kaut kur pišķiņ tādu atgādināja. Real Madrid negāja spēle, Benzema bija ļoti neredzams, nebija atgādāts, viņš diezgan daudz kratīja rokas un plātīja rokas. Viniciusam vispār, jā, iespējams vieno sliktākajām spēlēm šajā sezonā. Tāpēc, bet Real Madrid beigās atkal izlīda, vismaz izlīda uz to vienu punktu, kas var beigās būt ļoti svarīgs. Četri spēlētāji, četri mūsu draugi. Četri uzminēja, ka būs rezultīvi. Mūsu klausītāji pateica, jā. Būs čokājiet. Šoreiz, nē. Čokājiet ēra ir beigusies. Sandīs Garoza, Nauris Vilciņš, Nauris Skaldis un Politers. Tā kā ir zināmi jau dzirdēti vārdi. Zinām, es jums parādu, ka šie četri ir ielikti. Un es vēl bišķiņ nošafloju, lai viss ir ļoti, ļoti randomu. Un es spiežu uz spin. Kārlis man pateiks. Spins griežas un Sandīs Garoza. Sarkanā krāsa. Manšķi tur līgas kausa krāsa. Sandīs Garoza. Apsveic, Sandī, tu esi izcīnījis uzvaru. 30 eiro ir tavi. Jā. Ja jūs gribat piedalīties konkursā, tāpat kā Sandīs, kurš tikko izcīnīja 30 eiro, tad jums būs jāraksta komentāros, mēs tūdaļ izrunāsim kas, bet ir vēl viena tēma, noslēdzošā tēma. Vai FIFA labāko spēlētāju balvu pasniegšana ir miskastē metams process un to vispār nevajag? Tas ir jautājums? Tas ir jautājums. Es domāju, ka vajag, kāpēc lai nevajadzētu. Nu, man nepatīk, kad ir sadalīts šis balvas. Man patīk, ka bija viena balva, Ballon d'Or, un tagad ir vēl viena. Messi iegūst labākā spēlētāja balvu, Emiliano Martinez iegūst labākā vārdsarga balvu. Nu, visi Argentīna. Argentīnas treners, Scaloni. Jā, Argentīnas fani. Un Argentīnas fani. Jā, vēl trūkti, ka sievieti kaut kāda futbolista. Nu, putēja no Barcelonas. Nu, no Barcelonas, tā kā principā labi ietekmi bijusi Barcelonai. Tātad mans jautājums. Pasaules labākais vārdsargs spēlē Aston Villa? Diemžēl. Pasaules labākais vārdsargs spēlē Aston Villa? Nu, zin kā, mēs zinājām, kurš būs labākais vārdsargs. Pasaules kausa ieguvējumi, nu, dotās priekšrocības šajās. Pasaules labākais vārdsargs spēlē Aston Villa? Viņš bija principā Arsenal. Tādu bomžu balves vēl nebija gaidījis, ka kādam, nu, šitas ir smieklīgi. Nu, bet, skaties, pasaules kausā viņš finālā pendeles izvāk. Pusfinālā, nē, ceturtdaļfinālā okay, pendeles izvāk. Bet tev visi... Bet tas pasaules kausa klub, bet... četreiz, vienreiz, bet četreiz gados. Tieši tas, ka tas ir viens turnīrs, kurā ir, nu, cik sanāk, trīs spēles grupā un pēc tam četras izslēgšanas, septiņas spēles kopā. Tur klubu sezonā tev kopā ir kaut kādas 50 spēles vienībai tur. Tibo Courtois iepriekšējā Champions League sezonā uzstāda rekordu seivos, kas Premier Līgā tev kā tavuprāt bija labākais vārdsargs Edersons. Fujā Edersons. Edersons, Alissons ir. Mm. Labi, tie vardās, tur vēl bija kaut kāda miroņa. Neizcīna.
Bet es tāpat domāju, ka pasaules kausa te nospēlē visu to lomu. Jo... Tev jādod ir par vārdsēju kvalitātēm. Kur to varēja arī tur būt? Viņš ir, viņš, ja viņš beļģi būtu uzreiz pasaules kausā. Bet pas, nu labi, es saprotu, kāpēc ir. Es saprotu, kāpēc ir pasaules kausa, tāpēc, ka tas ir FIFA labākais. Un FIFA, FIFA ir pofi, kas notiek UEFA Čempionu līgā, jo FIFA ar UEFA karo. Nu, viņiem ir pofi, kas notiek klubu sacensībās, jo viņi klubu sacensības nevada. Bet, nu, Emiliano Martinez nav pat top 30, pat top 40 labākais vārdsargs pasaulē. Nu, ir, ir. Nu, nav 20, Emiliano Martinez top. 20 nekā viņš ir. Nu, nav. Es varu, es varu nosaukt 20 labāks vārdsargs par Emiliano Martinez. Kepa tur ir. Es domāju, ka arī Kepa ir. Bija Mendy pirms 2 gadiem. Nu, tu varētu nosaukt 20 labāks vārdsargs par, par Emiliano Martinez. 10, jā. 15, jā. Es viņu 20 nekā ieliktu. Tīrdēļ tā viņa snieguma pasaules kausā. Es esmu, ka viņš katrā labākais, līgā, Francija, Spānija, Itālija un tā tālāk, visi top 5 līgas Anglija, var atrast 5 labākus vārdsargus par Emiliano Martinez. Katrā līgā. Bet katrā līgā viņi būtu izvilkuši Argentīnu pendelēs divreiz un palīdzējuši uzvarēt pasaules kausā. Es varētu sākt saustīt Jans Oblaks, Donnarumma, Ter Stegens, visi. Nu, šie vārdsargi jau ir tik ļoti galsties pārāk. Tik ļoti galsties pārāk. Tā kā. Viņi sezonas gaitā noteikti ir labāki, bet turnīrā Martinez parādīja, ka ir labākais vārdsargs. Viņš nav pasaules labākais vārdsargs. Tāpēc tu varēji nomainīt balvu. Pasaules kausa labākais vārdsargs. Viņš jau saņēma balvu. Viņš jau saņēma balvu, jā. Tieši tā, bet jā. Viņš nav pasaulē labākais vārdsargs. Tas ir fars. Nākamais. Argentīnas fani. Okay, labi. Visiem trīs varēja iedot. Iedot Japānas faniem, kas tur vēl bija. Treners, labi, treneri. Okay, no, treners noteikti. Treneri, nē, Karlo Ancelotti izcīnīja Čempionu līgā. Pirmais treners, kurš kļuva par pirmo treneru, kurš visās piecās līgās ir kļuvis par čempionu. Tas ir iespaidīgi, jā, bet Scaloni no names uzvar Argentīnu. Ok, labi, no names ir uzvarējis, iedosim no namam. Lionels Messi, ko viņš izdarīja pirms tam kluba sezonā? Kā viņš šobrīd spēlē? Pirms tam viņš spēlē sūdīgi, bet viņš, nu mēs zinājām, ka viņš dabūs. Nē, tas, zinājām. Ka Messi, oj, tas, ka Messi dabūs labi. Nē, nu skaidrs. No visām balsīm, balvām vismazāk par Messi un treneru. Jā. Argentīnas fani? Wow. Okay. Nu, tas bija izspiesi, jā. Es būtu iedos Japānas faniem. Simboliskais, jā, vai Japānas faniem. Bet tas, ka dabūja vārdsargs Martinez, tas man uzreiz to balvu vienkārši. Nu, bomžu balvu. Tiešām bomžu balvu. Emiliano Martinez. Un Doā no Audus ir labāks vārdsargs par viņu. Viņam ir zvaigznes sakrituši, ka viņš ir Aston Villa. Viņam sakrituši, jā. Mopē salauza fucking Ben Leno un visi tikai... Tikai tāpēc jā, viņš arī nokļūs Aston Villa. Un tagad viņš ir tur, kur ir. Bomzes viņš ir. Varbūt. Kādam, jā. Es viņu būtu ielicis arī jau. Arī tu, Kārli, varētu nosaukt 20 labāks vārdsargs par Emiliano Martinez. Gada griezumā, sezonas griezumā es mierinu. Viņš pat nav labākais Argentīnas vārdsargs. Kurš ir? Rui. No Ajax. Ajax. Kurš bija, kurš bija Bija Real. Nu, es uzskatu, ka viss kā bija tam jābūt lielai turnīri, spēlē lielu lomu šajās kausos, jo, ja nebūtu pasaules kausas, viņš netika atzīst. Tu nepareizi uzskati. Atzīsti, pasaki, ka Emiliano Martinez nav pasaulē labākais vārdsargs. Viņš ir pelnījis šo balvu, viņš nav labākais vārdsargs pasaulē, balvas, bet tā viņš ir, pelnījis. Tā ir kā mierināšanas balva. Tā ir mierināšanas balva, jā. Nu, vot, nu tad... Bet viņš nav labākais vārdsargs pasaulē, bet viņš bija pelnījis balvu. Kāds varbūt iespējams? Tev viņš par Argentīnas izlases uzvarēja pasaules. Un tas ir tāds pats absurds, kā Latvijas basketbola savienībā dod balvu par labāko basketbola stiedēju kam tam lomažam. Bet skaties, Donnarumma arī dabūja pirms tam gadu, ja? Atpakaļ. Bet Donnarumma varēja uzskatīt par labāko vārdsargu pasaulē. Viņš uzvarēja Eiropas čempionātā ar Itāliju. Viņš Parīzē, manuprāt, spēlēja. Bet ko izdarīja Parīzi? Viņš uzvarēja savā farmeru līgā un viss. Bet viņu pēc kvalitātēm varēja uzskatīt nu, kā labāko. Pēc kvalitātēm viņu uzskatām, bet tur reikali nospēlēt tas, ka viņi uzvarēja lielā turnīrā. Nu, tas arī ir Martinez. Tagad visi lēns acis uz Emiliano Martinez un Al-Nassr grib nopirkt Emiliano Martinez. Jā. Domāju, ka nē, es domāju, Emiliano Martinez pēc 2 gadiem spēlēs Burnley un sēdēs soliņu tā kā... Evertonā. Evertonā. Ar Vinicius. Ar Jordan Pickford. Nu, diskutābli. Nekas nav diskutējums. Emiliano Martinez ir... Nu, es viņam iedošu, ot, es būšu ļoti labš. Nē, viņš nav pasaules labākais. Top 30. Labākais, bet viņš top 30. 30. vieta. 30. vieta. 29. kurš ir. Davai es uz nākamo reizi sagatavošu 29 labāks vārdsargs par viņu. Kas ir bijuši balvu dot par... Par individuālo sniegumu. Par, bet par pēdējo gadu, jā. Nu, par pēdējo gadu, jā. Nu, par pēdējo gadu sagatavo. Jā. Davai. Sagatavo. Davai. Tātad. Andrijs Luņins no Real Madrid odējas vārdsargs labāks vārdsargs par viņu. Bombas. Labi, Ukrainas nevar būt bombas. Dubravka ir arī labāks par viņu. Tā. Lorius Karius varbūt ir viņa līmenī. Karius šis tas ir vienīgais, kurš ir sliktāks. Karius.
Karjeras varētu būt 31. Tavā listā. Karjeras varētu būt 31. Labi, tā. Mums ir pienācis laiks konkursam. Jūs varat laimēt un mums ir Karaļa kauls, bet Karaļa kauls ir ceturtdien, ja? Ceturtdien. Baigi ātri. Baigi ātri. Kas mums ir nedēļas nogalē? Nedēļas nogalē vai vispār kaut kas ir interesants? Es pat nezinu. Paskatīsimies. Vai kaut kas ir interesants? Liverpool Manchester United. What? Wow, bomzīši pret fake bomzīšiem. Labi, tātad. Kur ir fake bomži United? Lielais derbijs, lielākais derbijs Anglijā. Anglijas futbola lielākā spēle. Jā. Liverpool pret Manchester United. Nav vēl labāks laiks, kā spēlēt pret Liverpool un Jā. Chelsea. Tā kā United jāizbauda šis brīdis. Tātad. Svētdien ir spēle starp Liverpool un Manchester United. Ja jūs gribat vinnēt tricāru 30 eiro giveaways, jums kas ir jādara? Jums ir jānorāda, cik? Vārtus. Gūs? Nuņes. Nuņes? Jā. Davai. Bomzītis, a.k.a. Darvins Nuņes, cik viņš gūs vārtus un cik rezultīvs piespēles? Jā, nu tā kā ar Griezmannu. Tā kā Griezmannu. Tātad jūs ierakstāt 1+1, ja viņš gūs viens vārts un atdos vienu rezultīvu piespēli 0+0. Ja Darvins... viņš nav laukumā, tad stulbi. Ja viņš nav laukumā... Tad mēs varam rezervi iedot Gakpo, bet tā arī labāk, ne. Bet viņš būs laukumā. Jā, jā, jā. Ja nebūs, tad mēs sasumēsim un nemsim citu spēli. Tātad rakstiet komentāros, norādiet, cik būs Anfield, goli. Anfieldā. Anfieldā, jā. Cik goli un cik rezultīvs piespēles bomzītim Darvinam Nunesam. Jā. Kas uzvarēs? United? Es ceru, ka abi zaudēs. Abi zaudēs. Diskvalifikācija abām komandām. Jā. Labāk, ja tev skaits pret United pēdējā laikā. Jā, man arī. Beidzot, varam būt uz vienu viņu. Nedrīkst noniecināt goltu. Nedrīkst dot šādas balvas, nedrīkst noniecināt goltu. Tas ļoti konservatīvs futbola līdztais. Jā. Saudarābijas līga ir kaut kādā 30. spēcīgākā pasaulē. Bet hat-trika lido. Man viens jautāja, vai ir bijis tetovējums. Tetovējums ir bijis, es viņu nerādīšu, bet tetovējums ir. Bet tu rādīsi kaut kad vasarā, vai tu kaut vasarā steigās? Varbūt kaut kad parādīšu. Okay. Tetovējums ir, tetovējums tapa. Bet šodien mēs ar Martīnesu tēmu atrodamies. Atā! Čau!